Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā iesāksim šo pirmā svētdienas pēc Trīsvienības svētkiem dievkalpojumu Lutera baznīcā Torņkalnā. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalma vārdos. Es teikšu kungu bez mitas, mana mute vienmēr viņu slavē. Dižana mana dvēsele kungā, klausās grūdieņi un priecājas. Daudziniet kungu tāpat kā es, kopā cildināsim viņu vārdu. Es meklēju kungu, un viņš man atbildēja. No visām baismām viņš mani glāba. Tie raugās viņā un staro. To sejas nemulsīs kaunā. Redzi, nabaks sauca un kungs sadzirdēja. Izglāba no visiem spaidiem. Kunga eņģelis ir ap tiem, glābi tos, kas bīstas kunga. Baudiet un redzēt, cik kungs ir labs. Svētīts vīrs, kurš tveras pie viņa. Bīstieties kunga viņa svētītie. Ne nieka tiem netrūks, kas viņa bīstas. Lauvām trūkst, un tie cieš badu, kas meklē kungu, tam netrūks laba. Guds lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī mēs apstāsimies grēksūdzes lūkšanā, ieskatīsimies sevī, palūkosimies uz sevi no malas, jo svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki piedot un pārkāpumu apklāt. Sacīsim grēksūdzes lūkšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus. Ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gaužas sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus, un dod man savas svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu katra patiesa grēksūdze un lūkšana, tad apliecniet to pie sevis Dieva priekšā sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un es tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekojot Kristus pavēlē, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Ka Tu mūs uzrunā tik daudzos un dažādos vārdos, tik daudzos un dažādos veidos. Tavs vārds ir mūsu kāju spīdeklis, gaisma mūsu ceļos. Tavs vārds rāda mums ceļu, mūs apgaismo, mūs atbrīvo, ļauj sajust Tava gara klātbūtni. Tāpēc mēs lūdzam, ka ieklausamies tajā, ko Tu saki. To uzņemam un piedzīvojam pārmaiņas. Uz Jēzu Kristu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Ieklausīsimies vispirms šīs svētdienas vecās derības lasījumā, kas ir no pravieša Jeremijas grāmatas 23. Nodaļas. Tā saka pulku kungs, neklausieties to praviešu vārdos, kuri jums pravieto, tie melš tukšu un runā, ko pareģo viņu sirds, nevis no kunga mutes. Uz tiem, kas nopaļā kunga vārdu, tie runā, jums būs miers.
Tiem, kas savas sirds turgalvīgās staigā, tie saka ļaunums nenāks pār jums. Bet kurš stāvēja kunga pulkā un redzēja, dzirdēja viņu vārdu? Kas klausījās viņu vārdos un sadzirdēja, redzi atnāca kunga niknuma vētra un viesulis virpuļo. Tas ķers ļaundaru galvu, kunga dusmas prom negriezīsies, līdz viņš izdarīs un panāks, ko viņa sirds nodomājusi pēdējās dienās. Tad gan jūs zināsit, kur saprašana. Es šos praviešu nesūtīju, bet viņi skrien. Es uz tiem nerunāju, bet viņi pravieto. Ja manā pulkā tie būtu stāvējuši, tad manai tautai būtu teikuši manus vārdus un atgriezuši tos no viņu ļaunajiem ceļiem. Vai es neesmu tuvs Dievs, saka kungs, taču ne tāls Dievs. Vai vīrs paslēpsies svēptuvē, ka es neredzēšu, saka kungs. Vai ne es piepildu debesis un zemi, saka kungs. Es dzirdēju, ko teica tie pravieši, kas manā vārdā pravieto mels, nosapņoju, nosapņoju. Cik ilgi vēl mans vārds būs to praviešu sirdī, kuri pravieto mels? Un pie tiem praviešiem, kuri savas sirds vilt, tie grib vai aizmirsts mans vārds manā tautā. Ar saviem sapņiem, ko te stāsta viens otram, tāpat viņu tēvi aizmirsa manu vārdu bāvu dēļ. Pravietis, kam ir sapnis, tāds sapni, un kam ir mans vārds, tas paties runā manu vārdu. Kas saumiem kopīgs ar kviešiem, saka kungs. Vai mans vārds nav kā uguns, saka kungs, un kā āmurs, kas sadragā kvinti? Tā kunga vārds. Un otrs vasējums no jaunās derības, no apostuļa Jāņa, pirmās vēstules, 4. Nodaļas. Jānis raksta. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Ar to mīlestību pie mums ir pilnīga, ka mums ir paļāvība tiesas dienā, jo tāpat kā viņš ir, tā arī mēs esam šajā pasaulē. Mīlestībā nav baiļu, jo pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Bailēs ir mokas un bailīgais nav pilnīgs mīlestībā. Mēs mīlam, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējs. Ja kāds saka, es mīlu Dievu, bet nīst savu brāli, tas ir melis, jo tas, kas nemīl savu brāli, ko viņš redz, nevar mīlēt Dievu, ko viņš neredz. Un mums ir šis bauslis, lai tas, kas mīl Dievu, mīl arī savu brāli. Tā kunga vārds. Šajā brīdī apliecināsim savu kristīgo ticību, iekšēji vai arī skaļi sakot apostuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cielies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā svētdienā, kad ieklausamies vienā no šīs svētdienas evaņģēlija vārdiem, kas ir no Lūkas evaņģēlija 16. Nodaļas. Stāsts par bagāto vīru un nabaga Lāceru. Bija kāds bagāts vīrs, kas terpās purpurā un smalka vīna lina drānās, un vepni dzīroja ikdienas. Bet viņu durju priekšā guvēja kāds ar vātīm kvāts nabags, vārdā Lācers. Tas kāroja ēst to, kas krita no bagātnieka galda, bet tikai suņi nāca un vaizīja viņu vātis. Un notika, ka nabagais nomira, un eņģeļi viņu aiznesa Abrahāma kvēpī. Arī bagātais nomira un tika apglabāts. Elvē, ciesdams mocības, viņš pacēla acis un no tālvienas redzēja Abrahāmu un viņa kvēpī Lāceru un sauca. Tēvs, Abrahām, apžēlojies par mani un atsūta Lāceru, lai viņš iemērts pirksta gavu ūdenī un atvēsina manu mēli, jo es ciešu moka šajās liesmās. Bet Abrahams sacīja, dēls, atceries, ka tu visu labo saņēmi savā dzīvē, tāpat kā Lācars visu slikto. Tagad viņš šeit gūst iepriecinājumu, bet tu ciet mokas. Turklāt starp jums un mums ir novikts liels bezdebenis, vai tie, kas gribētu pāriet no šejienas pie jums, to nevarētu, nedz arī no turienas pie mums. Tad tas sacīja, es tevi lūdzu, tēvs, sūti viņu uz mana tēva namu, jo man ir pieci brāļi, lai viņš tos brīdina, kā arī viņi nenonāk šajā mocību vietā. Bet Abrahāms atbildēja, viņiem ir Mozes un pravieši, vai viņi tiem klausa. Tad viņš teica, nē, tēvs Abrahām, ja vien kāds no mirušajiem dotos pie viņiem, tie atgrieztos no grēkiem. Bet Abrahāms sacīja, ja viņi neklausa Mozu un praviešus, viņi neticēs, pat ir kāds no mirušiem augšām celsies. Tā kunga evaņģēlijs. Debes tēvs, mēs tev pateicamies par tavu vārdu. Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga dzīvība un patiesība. Nododam Tev savas dzīves. Āmen. Man rokās jauna viena vācu mācītāja un teologa Tilmana Haberera grāmata. Pirms gadiem sešiem viņš viesojās arī mūsu draudzē, vadīja viens semināru sacīja dievkalpojumā sprediķi tepat par pasaules pievilcīgumu. Tāds ir grāmatas nosaukums. Un es domāju, vai tā teikt tomēr nav pārdroši. Otrajā Covid-pandēmijas gadā, kad blakus aiz robežas plosās nekontrolējams diktators, kad tiek novalpīt un spīdzināt cilvēku un tā tālāk, vai tiešām nav pārdroši teikt, ka šī pasaule ar tās ciešanām un kariem, vardarbību un zemestrīcēm, ka šī pasaule būtu pievilcīga? Valoda, kurā šī pasaule runā, ir drīzāk vairumam gana nepievilcīga. Un vai ne tādu grāmatu par visu, kas pasaulē nepievilcīgs, nevajadzētu sarakstīt un izdot. Šodien, sekojot baznīcas gada ritmam, pirmā svētdiena pēc trīsvienības svētkiem. Pirmā svētdiena pēc svētkiem, kuro svinējām šo paradoksu, ka Dievs ir nevis viens, bet trīs. Ir daudz cilvēku, kas tam vienkārši tic, jo tā ir patiesība, kam vajag ticēt. Ir cilvēkam tas nav saprotams, jo tas tiešām nav saprotams, bet ir arī cilvēkam patīk paradoks, kas tos mīl. Pie tam šī senā mācība pie šiem cilvēkiem iegūst jaunu jēgu, kā tāds brīnišķīgs paradoksāls mēģinājums pietuvoties realitātei, ko nevar aptvert tikai loģiski un lineāri. Cits starpā. Latviešu vārds trīsvienība ir tieši tulkojums no vācu valodas vārda Dreieinigkeit. Šis vārds nedaudz mūs ieved neceļos, jo tajā šķietami uzsvars ir uz to vienību, trīsvienība. Tomēr latīņu valodas vārds, no kura ceļas trīsvienība ir trinus, kas ir mākslīgi veidots jaunvārds no tres, trīs un unus, viens. Saviekot kopā tres un unus, galvā iznāk trinus. Nu labi, bet pārvieko šo jaunvārdu, latīņu valodas jaunvārdu, latviešu valodā,
Precīzāk būtu sacīt nevis, ka Dievs ir trīs vienīgs, bet gan trīs viens. Dievs nav viens, bet trīs viens. Trīs vien Dievs. Skan jocīgi, ne? Nav brīnums, ka tomēr latvieši palikuši pie vārdu trīs vienīgs. Tas tomēr skan tā nopietnāk. Tomēr kristīgā ticība vēstīja, ka Dievs ir nevis tik daudz nopietnas, kā pievilcīgs. Jā, trīsvienības svētki ir tādi paradoksa svētki. Paradoksāli svētki. Jo mūsu prātam tiešām ir grūtības aptvērt, ka Dievs var būt pievilcīgs. Nopietnas jā, bet pievilcīgs tas šķiet tik paradoksāli, taču tieši to, manuprāt, mēģina pateikt ideja par trīsvienību. Varbūt šie svētki ir Dieva pievilcības svētki. Ne tik daudz tāds mentāls prāta režģis par to, kā viens var būt trīs un trīs viens, bet gan sirds un dvēseles tēlu valodā vārdos nepasakāmais, tikai dzejā mūzikā mākslā attēlojamais. Arī valodas tēls mūs mazliet uz to vedina. Viens Dievs ir ļoti nopietni. Ir viens, kurš visu redz, visu zina, visu pārredz. Bet trīs viens Dievs, tur ir kaut kas rotaļīgs. Nu, kaut kas no tāda bērna, no tie laukuma, viens, divi, trīs, nu, tu esi brīvs, trīs viens Dievs, ne? Vai tikai man tā šķiet? Tur ir kaut kas pievilcīgs. Manis pieminētās grāmatas par pasaules pievilcīgu autors Tilmans Haberers ikdienā strādā krīzes atbalsts centrā, kas dzīvē ir tāds neliels birojiņš tunelī zem Mīnhenes rātsvalkuma. Mīnhenes sava. Tā sauc šo atbalsts centru, kurā iegriezties uz bezmaksas sarunu par jebkādu jautājumu par dzīvi, eksistenci, ciešanām, nāvi, bēdām un krīzēm var jebkurš. Starp citu, interesanta ideja, ka baznīca var tā darboties. Tur, kur cilvēki nāk un iet, steidzās cauri savās darīšanās, tur kaut kur ir tāds mazs birojiņš, kur ienākt un bez iepriekšēja pierakst, var aprunāties ik viens. Tad, kad jūties kā svīkstot, kā krimstot, kā krītot, tur tāda maza sala, kas varbūt sniedz kādu norentēšanos plašajā dzīves okeānā. Reiz tu ienāk uz kāda, nu pat doktora grāda aizstāvējusi jaunu sievieti, kurai, nu pat ar audzēju bija miris kāds nozīmīgs viņai cilvēks, kas nebūtu nebija vienīgais traģiskais nāves gadījums viņas ģimenē pēdējā laikā. Kur tad ir Dievs? Bezcerības pilnu skatu viņa jautā. Tālākā sarunā noskrēdojies, ka patiesībā šī sieviete joprojām ir palikusi pie savas bērnu dienas ticības mīļajam Dievam, kurš mājo debesīs, uzpasēja savus bērnus un pasargātos no visām nelaimēm. Vai arī savās zinātniskajās studijās viņa bija iemācījusies visu izvērtēt ar kritiskās domāšanas palīdzību pie sava priekšstata par Dievu revīzijas viņa nekad tā arī nebija vēl ķērusies. Dievs viņai joprojām ir debesu tēvs, kurš sargā no briesmām, dara brīnums, ja vien dedzīgi viņu lūdz. Un šis Dievs šoreiz viņu ir pievīls. Atteicies viņu uzklausīt, atraidīs. Un jaunā sīvieta vairs nezina, vai vispār ir kāda jēga dzīvot šādā pasaulē, kur mūsu dzīve tik patstāvīgi apdraud, un kurā pat cilvēkiem, kuri tik ļoti sirsnīgi kā viņu ģimene, tic, ir jāpiedzīvo tādas ciešanas un zaudējumus. No sākuma šajā sarunā man iespējams nekas vairāk, ka tikai ļaut šīm bēdām būt. Būt līdzās šīm sāpēm. Un vēlāk pēc kāda laika uzmanīgi sākt pārjautāt šo Dieva bildi, pēc kuras sieviete savā dzīvē vadās. Vai nevarētu tā būt, ka Dievs ir kaut kas arī cits kā tikai tas, kādu esam viņu iemācījušies redzēt savā bērnībā? Pie šīs sievietes ir pamanāms, kas ļoti tipisks. Eksistenciālas krīzes brīžos mūsu reliģiskie priekšstati tiek pārjautāti. Bieži tie vairs nespēj nest tos jautājumus un izaicinājumus, kurus dzīvē pieredzam. Mēs gribētu labprāt turpināt ticēt kā līdz šim, bet vairs nespējam. Un kādreiz mēs arī pie šādiem secinājumiem nonākam bez lielām dzīves krīzēm, ka mūsu līdšanējā ticības laiva vairs nespēja mūs tālāk nest. Pirms nedēļas, dzīvojot kāds dienas mazierības rekolekciju centrā, uzrakstīju nevielu rakstiņu,
ar nosaukumu Laivu kapsēta. Tur tiešām Mazirbē tāda ir. Viens no daudziem mazajiem rakstiņiem, kurus laiku pa laikam uzrakstu kādā projektā, kas mēģina sniegt atbalstu onkoloģiju slimu bērnu vecākiem. Laivu kapsēta. Stāstiņš šāds. Ir tādas kapsētas, kurās sadusās laivas. Savu mūžu pavadījuši svētrainos ūdeņos, tās tagad pamestas vienas grimt zemē starp jūrmalas priedēm un sapņot par mastiem, kādi tie tām varēja, bet tomēr nekad nevarēja būt. Nekad tās vairs neatgriezīsies jūrā. Vecie koki, skārdu gabali, vairs nesaprotami atvulzumi, drātis un sūnas, nekad vairs nesavienosies atkal dzīvā veidovā. Tā te tās laivas arī paliks. Bet ja laivām ir kapsēta, tas nozīmē tas, kurā tu sēdi un airē šodien. Tas, kurā tu velc iekšā visu to, ko tev izdodās satvert, tas, ar ko tu dodies no vienas dienas uz otru, no šodienas uz nākotni, tas, kādā brīdī arī var kļūt vairs nederīgs. Tas, kas tevi nes šodien, kādā dienā var to vairs nespēt. Tāpat kā tas, kas tevi nesa pirms gadiem, varbūt tevi nespētu nest šodien. Tam, ko tu piedzīvo šodien, kādreiz vairs nedara, tā vakardienas laiva. Tas tai par smagu. Un es to domāju pavisam konkrēti. Slimības, ciešanas, sāpju, jauni jautājumi un kaut kādu nēsošu atbilžu smagumu un tava bezpalīdzīguma un neziņas smagumu katru laivu panest nevar. Vienā brīdī tajā sāk smelties ūdens, tā pārāk dziļi grimst dzīvēs, kuras tavā dzīvē parādījušās. Un bieži tā ir, tev liekas tu grimsti pats, taču tā, kas grimsti, ir tava laiva. Tad atstāj to. Un nebaidies meklēt jaunu. Nebaidies izkāpt no vecās pārvec, jebkurā citā tikai negrimsti kopā ar to, kas vairs nevar tevi nest, jo tas, kas nevar tevi nest, nevar arī tevi vairs panest. Jo tu esi mainījies, esi citādāks, vecās laivas saldie vārdi un sapņi vairs nepalīdz. Tāpēc esi drosmīgs. Tā ir tava izdzīvošanas lieta atrast jaunu, bet varbūt pašam būvēt laivu, kurā varbūt tu neesi vairs tikai viens pats tāds airētājs. Tāpēc iedomājies, ka tev ir grūti, sevi esam stiprā laivā. Tās iepriekšējās visas kapsētā. Bet tu esi laivā, kas var šo izturēt un panest, to visu, kas ar tevi notiek. Un tu neesi viens. Un šī nav tikai airu laiva. Tu neesi viens tāds airētājs, bet šai laivai ir masts un burs. Cauri dzīvē pūš kāds vējš, gars, neredzams, bet jūtams, pūš burās. Un varbūt viss, ko tu vari, ir turies pie buras, turi to buru. Visgrūtākajā brīdī vienkārši iedomājies šo buru. Tā uz priekšu tevi pūš vējš. Dzirdi to, kas skan no nākotnes, un atveries tam, uz kurien tevi pūš šis gara vējš. Tur priekšā ir kaut kas lielāks nekā tev aizmugurē. Tāds patiesībā ir mans vēlējums šodien, kad Lutera baznīcā notiek kristības un iesvētības. Mans vēlējums mūsu jaunajiem draudzes locekļiem. Vēlējums arī tad, kad tu grimsti, redzēt, ka grimsti tikai tava vaiva. Nebaidīties meklēt jaunu, nebaidīties būvēt pašam. Šāds vēlējums man šodien tiem, kas šodien baznīcā piedzīvos iesvētības. Un vēlējums tāds tāpēc, ka šādu vēlējumu es arī pats būtu gribējis saņemt savās iesvētībās. Bet pie tā man bija jānonāk pašam. Un katram ir jānonāk. Kad nākam iesvētas mācībā, mēs pamazām atveram, ka šī pasaule, kuru mēs atveram ar savām maņām, kuru varam izpētīt, izmērīt, izzināt, aptvert, tā vēl nav viss, kas ir. To daudz sajūta. Protams, šī pasaule ir pilnīgi reāla, tā nav kā iedoma vai ilūzija.
Tomēr iekš tās vai aiz tās ir kāda dziļuma dimensija, kāds klusums, kāds tukšums vai bezdibenīgas dzīves. Kaut kas taipus visām diferenciācijām, visam sarežģītajam, kuro šī realitāte izpaužas. Dimensija, kas vienmēr ir klātesoša, kaut nevienmēr to apzināmies. Dimensija, kas ir tikpat reāla kā šī pasaule, kā avots, no kura viss nāk, kas mūs piepilda un aptver. Un tomēr pieder pie šīs realitātes, kas ir viena. Redziet, šai realitātei, kā vienai medaļai, ir arī otra puse. Un abas puses vienmēr klātesošas, tas redzamais un tas neredzamais. Jo mēs zinām, ka nav tāda monēta ar vienu pusi. Un kaut kad mēs katrs pats savā dzīvē šo otru pusi atklājam. Kad šo esības monētu apgriežam otrādi, vai varbūt arī tad, kad pati dzīve apmet kūveni. Mums pat nekas nav jāgriež. Kamēr esam pievērsti tikai dzīves virspusē, priekšpusē, tā otra puse paliek ēnā. Jūs zināt, ir tādas bildes, kurās ir uzīmēts kaut kas viens, bet tikai dziļāk ieskatoties, mēs pamanām, ka varam uzīmēt to redzēt arī pavisam citādā veidā. Nu, pirmajā brīdī mēs ieraugam kaut ko vienu, bet ieskatoties, mēs redzam, tur ir kaut kā tas viss sazīmēts, ka piepišķi kaut kas pilnīgi cits tur parādās. Ar tādām bildēm sastopamies kādos acīguma testos. Piemēram, pirmajā acu uzmetienā redzam bildē jaunu sievieti, taču rūpīgāk ieskatoties, mēs ieraugam, ka tajā attēlot veca sievieti. Vienā bildē savienojas divas bildes. Un neviena no tām nav vienīgā. Bet bilde ir viena. Realitāte ir viena. Tā varbūt arī ir ar to redzamo un neredzamo. Sprediķos mēs neredz pārdomājam kāds bībeles tekstus. Šai svētdienai viens no bībeles tekstiem ir no Lūkas evaņģēlija. Šis stāsts par bagāto vīru un nabagu Lāceru. Šo stāstu izlasot, mani tas uzvedina uz domām, kuras nebija svešas arī manas pirms brīža pieminētai sievietei, tajā sarunā. Sievietei, kur piedzīvo smagu dzīves krīzi, sastopoties ar netaisnību, kad nomirst kāds viņai nozīmīgs cilvēks. Un kad tas tā notiek, tad mēs bieži sakam, kviedzam, raudam, bezpavīdzīgā izmisumā, ka tas taču ir tik netaisnīgi. Kā Dievs ir varējis ko tādu pieļaut? Vai Dievs ir taisnīgs? Vai Dievs ir tas, kas rada kādu taisnību šajā pasaulē? Vismaz ne tādā veidā, kā mēs to vēlētos piedzīvot. Ka viņš pēc kādiem grūti izprotamiem kritērijiem taisnīgi dalītu mums laimi un ciešanas līdzīgi. Nu tā kā mēs līdzīgi cenšamies sadalīt kādu tortu skabalu, vai katram tiek daudz maz vienādi. Tādā veidā taisnīgs Dievs nav. Cits starpā jautājums par Dieva taisnību ir pamatā Jēzus laika ticībai, kas parādās arī šajā stāstā par Lāceru un bagāto vīru, ka laiku beigās mirušie augšām celsies un Dievs tos tiesās. Jo redziet, ebreji dzīvodami ilgstoši zem babiloniešu, persiešu, helēnistiskās un beigu beigās zem romiešu varas, viņi gadsimtiem ilgi redzēja, ka tieši dievbijīgi, garīgi, ticīgi cilvēki, kas turas pie Dieva baušļiem, bieži piedzīvo ciešanas, tiek apspiesti, vajāti, nogalināti. Vecie priekšstati, ka Dievs ataugo savus ticīgos, vairs neatbild realitātei. Jo nebija redzams, ka ticība atmaksātos, ka ticīgie atšķirībā no neticīgajiem dzīvotu labu un garu mūžu. Taisam pretēji. Un šie novērojumi noveda pie jauna priekšstata. Šajā pasaulē Dievu šo taisnīgumu nodibināt nevar. Bet tajā pasaulē, tur pēc nāves, tur gan valdīs pilnīga taisnība. Tur katrs saņems pēc nopelniem. Miruši augšām celsies un vieni tiks ataugoti, bet cits sodīti. Dievbijīgie un taisnie, kas šeit cietuši, nonāks debesīs, bet ļaunie un negantie, kas te labi dzīvojuši, saņems sodu. Un arī, kā reiz šo priekšstatu attēlo
šodien dzirdētā Jēzus līdzība par bagāto vīru un nabagu Lāceru. Bagātajam dzīvē gājis labi, bet tagad viņš ir lielās sprukās. Savukārt Lācers dzīvē bija satraidīts un nicināts, bet tagad viņš ir kopā ar eņģeļiem Abrahāma kvēpī. Vienkārši un saprota. Tagad šajā realitātē nekas nav taisnīgi, te ļaunie uzdzīvo, bet labie cieš, bet tur tajā pasaulē tur visreiz būs citādāk. Tur visi saņems pēc nopelniem, un tur Dievs vairs nepieļaus tādas netaisnības kā te. Šodienas dzīvē un šodienas realitātes uztverei, kurā dzīvojam mēs, šādas bildes nevienmēr vairs palīdz. Tās varbūt pārāk vienkāršo šodienas komplicēto realitāti. Tās uzdod jautājumu, vai tiešām Dievam ir jānogaida un jātolerē viss šis ārprāts, ko cilvēku viens otram ir kaut vai tikai pagājušā gadsimtā vien nodarījuši, jāpieļauj šīs miljonu cilvēku iznīcināšanas, pie varas nonākot kādiem plānprātiņiem un sadistiem, lai kaut kad visai nesaprotamā un daudziem neticamā pēcnāvus dzīvē ieviest kādu daudzmas kārtību. Daudzi cilvēki šādam Dievam ir pārstājuši ticēt un uzticēties, un patiesībā no tā arī ir dzimst, tas mums pazīstamais ateisms. Esošajos apstākļos nav tik vienkārši ticēt Dievam, kurš kaut kur ir un neko nedara, lai šeit būtu kaut kas citādāk. Patiesībā to var savilt kopā tādos divos sveidzienos, ka ne ir grūti uzticēties Dievam, kurš būtu atbildīgs par ciešanām un ļaunumu šajā pasaulē. Un ir ļoti grūti uzticēties Dievam, kurš nebūtu atbildīgs par ciešanām un ļaunumu šajā pasaulē. Kā ticēt? Tomēr varbūt ejot cauri šai neticībai dzimst jauna ticība. Cits starpā vismaz tāds ir mans personiskais novērojums, ka no katras neticības dzimst ticība jaunā oktāvā. Ticība dzimst nevis tur, kur viss ir vienkārši ticams un nav nekādu šaubu, bet taisni tur, kur vairs tikpat kā nekas nav ticams un kur maz ir kas palicis, ko nebūtu iespējams apšaubīt. Varbūt neticība ir tikpat svarīga kā ticība. Lai mēs sāktu ticēt, mums ir kaut kam jāpārstāj ticēt. Paradoksāli, bet varbūt citādāk nemaz nav. Pirmie kristieši nonāca pie pieredzes, ka Dievs ir nedaudz komplicētāks kā tikai kāds laimju vai nelaimju taisnīgs sadalītājs uz galviņām. Dievs ir arī tas, kurš cieš pats. Nevis vairs tikai varenais pārvaldnieks par labo un ļauno, bet telpa, kurā viss rodas, nāk un iet, kurš cieš pats, līdz. Ja Kristus, Dieva dēls, ir cietis un miris, tad varbūt dziļākajā būtībā labais un ļaunais laimi un ciešanas ir arī vienas medaļas divas puses. Nešķiramas, neatraujamas viena no otras, savījušās kopā. Tā kā vienā elpas vilcienā mēs pasakam, miris un augšām cēlies. Nav un augšām celšanās. Viens veselums. Bet, protams, beigās būsim arī atklāti un godīgi, ka viss atbildes, kas mēģina skaidrot ļaunā un ciešana pastāvēšana, ir neapmierinošas. Vismaz es neesmu nevienu tādu apmierinošu atbildi atradis. Un varbūt kādreiz arī pat šis jautājums zaudēs savu jēgu. Es vienkārši dzīvoju tālāk un nezinu, kas vēl būs. Mēs esam Dieva bērni, nesam sevī Dieva līdzību. Mēs līdzīgi kā Kristus nesam sevī šīs divas dabas. Mūsos ir kaut kas no Dieva, mūsu dziļākā būtība. Un arī kaut kas ļoti cilvēcisks, reizē arī ļoti piezemēts. Šodien Lutera baznīcā daudz piedzīvo kristības. Arī mēs esam daudz piedzīvojuši kristības. Tās vienmēr vēstī, mūsos ir Dieva gars, mēs esam mīlēti, pieņemti, mūsos Dievs ir vienmēr un mūžīgi klātesošs. To mums vēstī kristības. Un tomēr šī puse nav
pārāk bieži mūsos pašos sajūtam. Tas, kādi mēs esam, kā mēs izpaužamies, kā mēs izturamies, kā mēs domājam un par ko mēs domājam, tā mūsu rīcība bieži vien ir visai tālu no kādiem dievišķiem ideāliem. Bagātais vīrs un lācars, tie nav tikai varbūt divi viens otram pretī stāvoši cilvēki, kuri sadau bezdibenes. Mēs zinām, ka 20. Gadsimtā priekšstati par cilvēku ir krietni pamainījušies. Tā robeža starp ļauno un labo vairs neiet starp cilvēkiem, bet gan cilvēkā pašā. Un bieži nemaz nav skaidrs, kas patiesībā ir labs un kas ļauns. Cilvēkam var būt vislabākie nodomi, bet rezultāts var būt ļoti nelāks. Jau apustulis Pāvils to bija novērojis. Bībeles pašā sākumā mēs atrodam stāstu par kādu kosmisku drāmu. Stāsts par Ādamu un Ievu. Šis nav stāsts par kādiem diviem konkrētiem cilvēkiem šādos vārdos, bet drīzāk vēstījums par diviem cilvēces prototipiem. Stāsts nevis par to, kā bija, bet par to, kā notiek vienmēr. Šis stāsts vēstīja, ka cilvēks savā sākumā neatšķir labu un ļaunu. Atrodas tādā kā neapzinātā paradīzē līdzīgā stāvoklī, kā nu pat piedzimis bērns. Tik ilgi, kamēr viņš nēd no vaba un ļauna atzīšanas koka, viņš šajā stāvoklī paliek. Tad stāstā parādās čūska, vismanīgākā, apķērīgākā, kā teikts, no visiem lauku zvēriem. Čūska pārstāv inteliģenci, viltīgumu, manīgumu, bet varbūt apziņu. Jo čūskas ierašanās stāstā ir brīdis, kad cilvēks sāk reflektēt par to, kas notiek. Viņā, kā teikt, sāk veidoties viņa apziņa. Čūska jautā, vai tiešām? Un tas ir tāds svarīgs jautājums. Agrāk vai vēlāk mēs tā sākam jautāt par to, kas iepriekš vicies nepārjautājums. Vai tiešām Dievs ir tā teicis, viņa jautā. Šajā stāstā čūska un sieviete sarunājas. Bet varbūt tas ir nevis ārējais, bet iekšējais dialogs. Es sarunājos ar kaut ko sevī. Un vienā brīdī čūska saka, ja ēdīsiet no labā un ļaunā atziņas koka, nemirsiet. Jo Dievs zina, ka tie dienā, kad jūs no tā ēdīsiet, jūsu acis atvērsies un jūs būsit kā Dievs. Zināsiet, kas labs un kas ļauns. Sievietē tas šķiet interesanti. Kā ir rakstīts, viņai tas ir kārojams prātam. Un šis ir savdabīgs akcents. Jo bieži šis stāsts tiek skaidrots, ka cilvēks ir vēlējies būt kā Dievs. Tomēr sieviete, pati sieviete šajā stāstā uzsver ko citu. Viņa saka, tas ir prātam kārojams koks. Mans prāts iekāro šo koku. Es kļūšu gudra. Nevis kā Dievs, to viņa nesaka. Viņa saka, es kļūšu gudra. Koks ir kārojams prātam. Sieviete ēd no šī koka un ar to pārkāp Dieva aizliegumu. Taču te ir jāskatās mazliet rūpīgāk. Dievs pirms tam bija teicis, ēd no visiem dārza kokiem, bet no labā un ļaunā atzīšanas koka neēd, jo tai dienā, kad tu no tā ēdīsi, tu mirti mirsi. Tas nav tāds vienkārši pliks aizliegums. Bet drīzāk aizliegums ar rūpēm. Tāds rūpju pilns brīdinājums, nu tāda veida aizliegums, ar kādu vecāki aizliedz savam bērnam skriet pāri ielai vai ķert ar rokām karstu pannu. Varētu sagaidīt, ka tagad cilvēks tūdaļ mirs. Taču tā nenotiek. Čūskai izrādījusies taisnība. Viņa teica, jūs nemirsit visu. Tā vietā tiešām cilvēka acis atverās, kā stāst tālāk vēstī, un pirmais, ko cilvēki ierauga, viņi ir kaili. Nevis tik daudz, ka kailums būtu kas ļauns vai slikts, bet viņi vienkārši ierauga, apzinās to, kas viņi ir. No tā, ka viņi ierauga to, kas viņi ir, rodas kauns. Nedz jaundzimušais bērns, nedz kāds dzīvnieciņš nezina, kas ir kauns. Tas rodas tad, kad cilvēks spēja atšķirt sevi no pasaules, paskatīties uz sevi no malas. Atšķirt sevi no apkārtnes.
Pie sevis apzināšanās pieder arī tu apzinies savu mirstīgumu, kad tu mirsi. Jo tajā brīdī, kad tu saki es, tad tas nozīmē aptvērt, ka šis es nav mūžīgs. Tajā dienā, kad tu no tā ēdīsi, tu mirti un mirsi. Citiem vārdiem, tu sāksi mirt. Tu apzināsies, ka esi mirstīgs. No tās dienas, kad tu aptver, ka tu esi, tu aptver arī, ka reiz nebūs. Jo apzināties labo un ļauno nav būt tikai gudram, manīgam, inteliģentam. Tam visam kā labīna nāk līdzi kauns, mirstīgums, pamosta sirdsapziņa, šajā gadījumā slikta sirdsapziņa. Mēs tālāk lasām, ka cilvēki sāk sevi vainot, viens otru vainot, beigās Dievu vainot, grūž šo nepanesamo vainu projām no sevis un arī par to vēstīja šis stāsts. Vai tagad tam visam sekos Dieva sots? Pirmajā acu mirklī tā liekas. Dievs novāda čūsku, novāda tīrumu, kurš nesīs ērkšus un daģus, un kuru būs cilvēkam vaigas viedros jāapstrādā. Saka, ka cīvētei būs sāpēs jārada bērni, jo bērnu radīšana, audzināšana nav nekāda bērnu spēle, līdzīgi tāpat kā pieaugušs cilvēka darbs. Pūves un sāpes ir tā konsekvence, ar ko cilvēks tagad sastopas. Dievs saka, tādēļ, ka esat tā darījuši, tā tagad būs. Tāds ir šīs drāmas rezultāts, tādas ir sekas. Arī neapdomīgai skriešanai pāri ielai vai karstas pannas saķeršanai ar pliku roku var būt zināmas sekas. Un, kad Dievs izvada cilvēku šajās sekās, izvada no vīčinējā paradīzē līdzīgā stāvokļa, Dievs darina cilvēkam drēbes, lai cilvēkam pasaulē nebūtu augsti. Un noliek eņģeļi sargāt ieeja ēdens dārzā, kas vēstī atgriezties šajā paradīzes stāvoklī vairs nav iespējams. Cilvēks vairs nevar atgriezties tur, it kā nekas no šī nebūtu bijis. Nav iespējams. Cilvēks nevar atgriezties atpakaļ mātes mēsās un piedzimt atkal. Cilvēks var tikai piedzimt no jauna, dodoties uz priekšu. Bet vispirms viņam ir jāsastopas ar sevi. Un tad sāk stāst par Kainu un Ābelu, par ļaunumu, par egoismu, par cilvēcisko vājumu, par vardarbību. Un sāk vērties vaļā un ritināties ne tikai Bībeles, bet arī cilvēka eksistences lapus. Šī eksistence ir grēcīga, sašķelta. Labajā, ļaunajā, pareizajā, nepareizajā, augšā un apakšā, kreisajā un labajā. Cilvēks ir atstājis, jā, bijis spiests, neizbēgam atstāt šo savu neapzināto vienotību ar Dievu. Vai cauri savas eksistences cīņām un izaicinājumiem meklēt un atrast glābēju, apzinātu vienotību ar Dievu. Un atrast šai vienotībai glābēju, paraugu, prototipu, musturu. Un tādu mēs ieraugam Jēzū. Viņa dzīvē, viņa ciešanās, viņa nāvē. Kā tas ir dzīvot, apzinoties, ka esi ir Dieva viens? Te ir viens cilvēks, kurā dievišķais un cilvēciskais ir vienā veselumā. Un tāpēc mēs arī saucam sevi par kristiešiem, jo ticam, ka Dievs mūs veido par Kristum līdzīgākiem cilvēkiem un šo pasauli par Dievu valstību tagad un mūžībā. Bagātais vīrs stāstā par nabagu vācaru cietu liels moks. Viņš ilgojās būt atpestīts no šīm mokām. Kas ir tas, kas mūsos cieš mokas? Šodien tādos cilvēkos, kā mēs katrs. Kas ir tas mūsos, kas ilgojās pēc atpestīšanas? Kur mēs jūtam sevī šo sašķeltību, atsvešinātību, mokas, nemieru? Kristīgā ticība ir ticība, ka Dievs cilvēku mīl. Un vai šajā mīlestībā sāktu dzīvot nepietiek tikai, ka to mums kāds iemāc, kādās lekcijās? Vai ka varam par to izlasīt Bībelē. Mēs cilvēki esam zemes bērni. Mēs mīlestību piedzīvojam. Un tikai piedzīvot mīlestību ir mīlestība. Tikai tā var mūs mainīt un atvērt pret mīlestībai. Tāpēc mēs nevaram bez Kristus. Tāpēc mums ir vajadzīgs pestītājs. Jo viņā mēs šo mīlestību pieredzam.
Viņš mums uzticās, viņš mums tic. Viņš tic mūsu potenciālam, mūsu dzīvei. Kamēr mēs tikai ticam, ar to vēl ir par maz. Arī mums ir jāuzticas. Un patiesībā šie iesvētības solījumi, kurus Lutera baznīcā šodien tik daudz iesvētāmie dos, tie ir izsakām vienā vārdā. Tas ir jautājums, vai tu uzticies? Jā, es uzticos. Ir labi. Man nav jābaidās. Man nav jācīnās. Man nav jābēg. Dievs ir man labvēlīgs. Mani mīl. Man uzticās. Es nepazudīšu. Es neizgaisīšu. Dievam no manis neko nevajag. Bet pasaulē gan. Es varu būt noderīgs citiem, kalpojot, padarot šo pasauli par labāku vietu visiem cilvēkiem. Šos frediķi es sāku rakstīt naktī, vēl pirms saulēkt, kad bija vēl tumšs. Tagad, kad to beidzu, ir agrs rīts. Vasaras sākums sauja augst pār māju jumtiem. Kādreiz es neko nevaru darīt, lai tumsā parādītos gaismu, jo gaismu uzvedz pati. Piepieši es to aptveru, pamanu, apzinos, es uzticos. Es esmu, es dzīvoju. Un tas ir pievilcīgi. Ir pievilcīgi dzīvot. Dzīvot pievilcīgā pasaulē un kopā ar pievilcīgu Dievu. Pasaulē, kura reiz būs pilnībā pievilkusies ar mīlestību.
Šajā brīdī mēs dievkalpojumā esam nonākuši pie brīža, kur mums ir jāapstājās, lai mēs atcerētos, lai mēs netik daudz klausītos tajā, ko dzirdam, un skatītos tajā, ko redzam, bet ieklausītos sevī un gar acīm redzētu tos visus cilvēkus, kurus mēs gribam likt Dieva rokās, kuri, ja kaut kādā veidā ir ar mums kopā, par kuriem mūsu sirds iesāpas, kurus mēs atceramies, kuriem mēs vēlam labu, padomāsim par šiem cilvēkiem. Gan par tiem, kas ir mūsu tuvinieki, draugi, paziņas, bet varbūt arī par tiem, ar kuriem mēs esam nejauši satikušies šajā nedēļā. Kas mūs ir atraduši vai kurus esam atraduši mēs, un ar kuriem uz mirkli esam sajutuši kaut ko ļoti kopīgu. Ar cilvēkiem, ar kuriem uz mirkli mēs esam līdzdalījuši viņu nastas, līdzdalījuši viņu sāpes, kur kaut kas starp mums uz mirkli ir noticis un palicis. Arī man šajā nedēļā ir bijuši tādi cilvēki, kuri negaidīti, neplānoti, neparedzēti, ir vienkārši ienākuši dzīvē, ar kuriem kopā esmu pavadījis kādas minūtes, kādas brīžus, un kurus es ņemu līdzi šajā dievkalpojumā, bet arī daudz tālāk, savos ceļos domājot par viņiem un uzticot viņus Dievam, ka viņi varētu piedzīvot šo Dieva mīlestību, šo klātbūtni, šo izjūtu. Ka vai kas ir noticis, vai kas notiktu, vai kas būtu, ir kādas rokas, kurās mēs esam, kuras vēstīja par kādu lielāku, par visu labo un ļauno labumu, kas ar mums notiek, kurā esam iegremdēti, par garu, kas iet cauri mūsu dzīvē, par laivu, kurā turamies. Stipri rokās, tās malvā ieķērušies. Dieva rokās liekam Rutu ar ģimeni, lūdzam par Valdi, par Māru un Artūru, lūdzam par Pušpuru ģimeni, Kovīnu, Gabrielu, Kristīnu un Jāni, lūdzam par Ņinu. Dieva rokās liekam Esteri, Sintiju, Skarvetu, lūdzam par Mārtiņu, Dārtu, lūdzam par Sandru Viju un Bruno Juri, lūdzam par Signiju un Veltu. Un pieminam mūžībā saukto Osvaldu Jurgenu, kurš dievmierā saukts pagājušā gada 2. Jūnijā, un pieminam Jāni Dumpi, kurš mūžībā saukts šogad 30. Maijā. Mūžīgo mieru kungs viņiem dod, mūžīgā gaismu vai spīd viņu ceļos vai dusmierā. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies. Tu esi mūs radījis, un tas ir tas, par ko mēs varam domāt tikai tā, kā mēs varam. Kā mēs redzam, kā mēs saprotam, kā mēs varam izteikties. Katram mums tas var būt atšķirīgi, citādāk. Katram mums ir kāda sava puse, no kuras uz tevi lūkojamies. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi tik dažāds. Kaut kādā ziņā Tu atbilsti katram no mums. Katrā mūsos ir kaut kas, ar ko mēs varam Tev uztvert. Katrā mūsos ir kaut kas, ar ko mēs Tevi dzirdam. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mīlestība.
ka mēs varam saklausīt šos senos vārdus no apostoļa Jāņa un šiem vārdiem uzticēties. Vieniem no vissvarīgākajiem vārdiem. Mēs Tev pateicamies, ka mēs drīkstam iet šo pirmo kristiešu pēdās, mācīties ticēt, ka Tu esi mīlestība. Mācīties ticēt, ka Tu esi trīsvienīgs, trīsviens. Tēvs un dēls un svētais gars. Klusums un plašums, kurā esam, tas mums līdz nākošais un mūsu mīlošais un tas ceļš, pa kuru mēs ejam. Tas gars, kas pūš mūsu purās, tas esi Tu. Mēs Tev pateicamies, Kungs, arī par visu to, kā mēs esam katrs nonākuši pie Tevis, vai kā Tu esi nonācis pie mums, tas nevienmēr ir skaidri atšķirams. Mēs Tev pateicamies par visu, kā mēs esam varējuši ticēt, un arī pateicamies par visām tām mūsu šaubām, par tiem mūsu jautājumiem, par to neziņu. Mēs Tev pateicamies, ka mēs joprojām ejam cauri nāvei un augšām celšanai. Un mūsu dzīvēs ir kāds kapsēts, un mūsu dzīvēs ir telpas, kuros kaut kas jauns dzimst, un mums dzīvēs ir kaut kas, kas mūs ved uz priekšu. Līdz nākamai pieturai. No stacijai līdz stacijai. Mēs Tev pateicamies, ka mēs varam Tevi piedzīvot, kā klātesošu. Nevis kā kādu tālu, bet kā šie senie cilvēki teica, kā tuvu Dievu. Mēs Tev pateicamies par to. Tu mūsu vistuvākais. Vistuvākais Dievs. Tikai vistuvākais Dievs ir Dievs. Mēs Tavās rokās liekam cilvēkus, kuri šodien piedzīvo kristības un iesvētības. Mēs Tavās rokās viņu dzīves liekam un arī lūdzam, ka viņi gribētu, varētu, spētu Tev uzticēt savas dzīves. Un ļauties tām pārmaiņām un tai svētībai, ko šāds lēmums, šāda izšķiršanās nesīs. Mēs esam visi kopā vienā ceļā, vienā ceļojumā, kopīgā pieredzē, kā vienā mielastā. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, pašķir šajos cilvēkos ceļu pie Tevis arvien vairāk, un ka viņi ierauj, kā viņi var kalpot šai pasaulē, saviem līdzcilvēkiem, caur to kalpodami Tev, kalpodami arī Tev viņos, Kristum viņos. Mēs Tev pateicamies par Tavu draudzi, par Tavu baznīcu, Ja par visām tām vietām, kur cilvēki piedzīvo viens otru klātbūtni mīlestībā, kur cilvēki apzinās tevi šo pār visam un iekš visu esošo avotu. Un mēs Tev pateicamies par visiem tiem brīžiem, kur cilvēks sajūt šo motivāciju iedvesmu, sajūt tavu garu pieskārienu, Sajūta, ka nevar vairs palikt tā, kā ir, ka kaut kam ir jābūt citādākam, gan ārpusē, šajā pasaulē, gan arī mūsos iekšā. Un mēs Tev pateicamies, ka mēs augam, mēs veidojamies. Tagad mēs esam Tavi bērni, vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Un pateicamies, ka tā dzīve ir interesanta. Tā dzīvē ir kāds smeķis. Tur ir kāda ziņkārība, ar kuru mēs sagaidām katru jaunu rītu. Katrā tumsā redz uzvedz sauva, katra nakts redz beidzas rītu. Ir labi to zināt, ir labi tam uzticēties. Bet mēs nekad nezinām, kas tajā dienā būs, kas tur notiks, kādi ceļi, kādi cilvēki, kādas norises. Mēs paļaujamies, mēs uzticamies. Un lūdzam, arī mums katram šī nedēļa, kas šodien sākas. Lai viņi ir Tevi svētīti. Pašķir tajā ceļu savam garam, lai mēs varam vairāk piedzīvot šo savu dzīvi kā
tādu, kas pamazām pievelkas ar tavu mīlestību, ar šo smaržu, ar tavu klātbūtni, ar svētību, ko saņemam un dodam viens otram. Tavās rokās liekam visas lietas, caur tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Viļie draugi, paldies par šo kopīgo brīdi, ko drīkstējām piedzīvot. Lutera baznīcā Torikaunā katru svētdienu notiek divkalpojums. 2011. Klātienē un arī tiešsaistē. Mēs pateicamies par jūsu ziedojumiem, par jūsu atbalstu. Tikai pateicoties tiem, mēs visi kopā varam kalpot katru dienu, katru nedēļu, katru mēnesi uz priekšu. Katru svētdienu dievkalpojums klātienē un tiešsaistē 11. Lutera baznīcā, dievkalpojums ar svēto vakarēdienu un arī, protams, pēc šī tiešsaists un klātienes dievkalpojuma līdz pat 13:30 baznīcā ir iespējams ierasties tiem, kas nav bijuši dievkalpojumā un saņemt svēto vakarēdienu. Tā katru svētdienu un lai jums ir jauka šī vasara, šī nedēļa un tiekamies nākamā svētdienā. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Thank you.